Līvānu novada Rožupes pagasta Rožlejās, rekonstruējot gadiem neizmantoto ēku, pat laban top jauns alternatīvās aprūpes centrs. Nepieciešamība pēc tā vēl skaudrāk iezīmējās ekonomiskās krīzes laikā, kad nācās vēl rūpīgāk izvērtēt pašvaldības līdzekļu izlietošanas efektivitāti. Līdz šim domas budžetā nācās paredzēt ievērojamas summas bērnu aizvešanai un izmitināšanai atbalsta centros citviet Latvijā. Top viņš tādēļ, ka pēdējā laikā ir ļoti palikuši dārgi pakalpojumi šīm vajadzībām, kurus mēs esam pirkuši no citām pašvaldībām. Mēs esam parēķinājuši, ka mums bija tāda izdevība piesaistīt projekta līdzekļus, un mums tas iznāktu krietni lētāk. Rožupes pagasta centra atrašanās vietai esot piemērots. Tas nosacīti atradīsies novada centrā, arī infrastruktūra esot atbilstoša. Būvniecības darbu gaitā tiks rekonstruēta Līvānu novada pašvaldībai piedrošā ēka Rožupē, Draudzības laukumā 1, kā arī iegādāts alternatīvās aprūpes pakalpojuma centra darbībai nepieciešamais aprīkojums. Rezultātā būs radīti divi jauni alternatīvās aprūpes pakalpojumu veidi pašvaldībā – ģimenes atbalstīja ap krīzes centras bērniem, kā arī īslaicīga sociālās aprūpes un sociālās rehabilitācijas institūcija pensijas vecuma personām. Bērnus parasti mēs arī uz Jēkabpils patversmi, uz Kalkūniem, uz Grašiem, uz Izlīces bērnu namu. Vecākos cilvēkus vai cilvēkus, kam ir vajadzīgi šie sociālajie rekludācijas pakalpojumi, saliniekiem uz Aglonu, kur bija iespēja, tur arī mēģinājām viņus ievietot. Jaunā centra atvēršana, kas plānota jau šī gada oktobrī, dos arī aptuveni 15 jaunas darba vietas. Tajā tiks nodrošinātas īslaicīgās uzturēšanas iespējas 43 personām, 18 bērniem, 25 pensijas vecuma personām un radīta pieejamība personām ar kustību traucējumiem, informēja Līvānu novada domes sabiedrisko attiecību speciālista Ginte Kraukle. Projekta kopējās izmaksas ir aptuveni 630 tūkstoši lati, no kurām 85% seks Eiropas reģionālās attīstības fonds, bet 9% līdzfinansēs no valsts budžeta dotācijas. Tas nozīmē, ka no katriem 100 latiem, kas ieguldīti celtniecībā, tikai 6 latus Līvānu novada pašvaldības seks no sava budžeta.